Re, viss ēters ir te! Tik mainīga ziema kā pašlaik, kad sals mijas ar siltākām dienām rada papildus lodzi arī pazemes komunikācijām, toskaita gāzes vadiem. Zemē vairākkārt sasalstot un atkūstot, gāzes caurulēs var rasties sūces. Tādēļ iedzīvotājiem šajā laikā ieteicams būt īpaši uzmanīgiem un sajūtot gāzes smaku zvanīt 112. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests vakar saņēma divus izsaukumus par gāzes noplūdi. Rēzeknē evakuēti 2, bet Ogrē 20 cilvēki. Ogres novada Laubergas pagastā. Pie 300 mājas bija konstatēta gāzes noplūde. Ugunsdzēsēji glābēji no ēkas evakuēja 20 cilvēkus un norobežo teritoriju. Gāzes noplūde likvidēja SEA Latvijas propāna gāzes darbinieki. Izsaukums uz notikumu vietu tika saņemts 17:31 un 10:58 valsts ugunsglābšanas dienas darbu notikumu vietā pabeidz. Propāna gāzes darbinieki bija aizvēruši galveno ventīli, ciet, kas iet uz tā mājām, tas gāzes vats, un līdz ar to varēja visi starbinieki iedzīvot atgriezties savās mājās. Tur bija vairāk tehniskas problēmas, vienkārši ventīls, kas regulē ciet vaļā, viņš bija kaut kā brāķis, rūpnīcas, un līdz ar to vienkārši nomainot ventīli, viss bija problēmas novērsts.